Savulaik es arī daudz kam ticēju. Ticēju tam, kas man šķita nozīmīgs. Vectēv, pastāsti par savu bērnību Liedegā. To sauca par 90 jūdžu Liedegu. Es biju atrauts no pārējās pasaules, taču kādu dienu pārējā pasaule uzmeklēja mani. Skaties! Viņi ir pārāk mazi, mēs neko nevaram izdarīt. Viņi nemirs. Viņi ir pārāk mazi, lai norītu zīvi. Izdomāju. Nez vai šī ir laba doma? Izdevās. Ja viņus labi barosi, viņi izaugs lieli un stipri. Cik jauki! Viņš ir labzēns. Tev ir ļoti paveicies. Mālacis, prātvēdara kungs! Ej, meklēt, Percival kungs! Es skumstu pēc viņām. Arī tētis pēc viņām skumstu. Reizēm nākas darīt to, kas ir pareizi. Pat ja tāpēc viņš mani ienīdīs. Drīz viņiem būs jādodas atpakaļ. Savvaļas dzīvniekiem jābūt brīviem. Drīz būs vētra! Vētras puika! Tāds putns kā viņš. Tas bija brīnums.